Re! Viss ēters ir te! Ukrainas austrumos atrodas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Samoliņš un Ingus Graudiņš. Kā situāciju sīvāko kauju reģionā vērtē Luhanskas apgabala militārās administrācijas vadītājs Serhijs Haidais? Un kas vēl ir nepieciešams, lai Ukraina uzvarētu? Par to viņu ekskluzīvā intervijā ar Serhiju Haidai runā mūsu korespondents. Kā jūs raksturot situāciju Luhanskas reģionā, īpaši Severodonetskā? Kas tur notiek? Severodonetskā situācija ir kritiski smaga. Luhanskas apgabala aizsardzība notiek jau kopš kara sākuma. Diemžēl mūsu spēkiem nācās atstāt 70% teritorijas. Iebrukums bija pilna apmēra ne tikai no okupētajām teritorijām, bet arī no Krievijas teritorijas. Ja mēs būtu sākuši izveidot aizsardzības līniju visā frontē no okupētās teritorijas līdz Krievijas federācijai, tad tā būtu ļoti trausla līnija, ko Krievi visticamāk būtu pārrāvuši. Tur palikuši arī daudz mierīgo iedzīvotāju. Kāds ir viņu liktenis? Orientējoši tur ir kādi 15 tūkstoši cilvēku. Viņi pēc savas brīvas gribas diemžēl ir izvēlējušies tur palikt. Iemesli ir dažādi. Kāds vienkārši negrib vai vienkārši nezina, kurp doties. Kāds baidās par savu māju un dzīvokli, īpašumu, lai gan mēs daudzas reizes esam lūguši doties prom, tāpēc, ka tur palikt ir dzīvībai bīstami. Vecāka gada gājuma cilvēku uzskata, ka tur viņi ir dzimuši un tur arī nomirs un nekur negrib doties. Tagad noskaidrot, kas notiek pilsētā, mēs īsti nevaram, jo tai nav brīvas pieejas. Šonakt Krievi sabombardēja otro tiltu un tagad apšauda trešo, kas ir pēdējais. Un ja izārdīs to, tad pilsētai vispār vairs nebūs iespējams piekļūt. Evakuācijas arī šobrīd nenotiek? Tagad nē, jo tas ir ļoti bīstami. Pirmkārt, tas ir bīstami pašiem cilvēkiem. Gan tiem, kas veiks evakuāciju, gan tiem, kuri evakuēsies. 99% no visas evakuācijas, kas notika Luhanskas apgabalā, bija iepriekš nesaskaņota. Jo pat tad, kad mēs saņēmām šo tā sauktos humānos koridorus, mūsu autobusus tik un tā apšaudīja. Pēdējā evakuācijas reize, kad Lisičanskā gāja bojā franču žurnālists, parāda, cik ļoti tas ir bīstami. Un Severodonetskā ir vēl bīstamāk. Un savākt autobusā vai kādā lielā mašīnā vairākus desmitus cilvēku, un lai pēc tam viņi nokļūtu apšaudē, bojājies ļoti daudz cilvēku un nav jēgas riskēt. Mēs dzirdējām, ka no tādām vietām kā Hersonas apgabals un citām Krievija izzo graudus. Vai pie jums arī kas tāds notiek? Jā, pie mums notiek tieši tas pats. Mums ir pierādījumi, ka no mūsu jaunajām slimnīcām, jauniem pieņemšanas punktiem izved jaunākās iekārtas, ko mēs pagājušajā gadā atvedām. Sviatovskas rajonā tiek izsaimniekotas rūpnīcas un viss tiek izvest uz Krievijas teritoriju. Un mums ir pierādījumi, ka ražu vienkārši ar smagajām automašīnām veselām kolonnām ved uz Krieviju. Par to mums paziņo vietējie iedzīvotāji, kas atrodas no jauna okupētajās teritorijās. Kas jums ir nepieciešams, lai uzvarētu šo karu? Maksimāli ātri iegūt tālās darbības ieročus un lielu skaitu tiem nepieciešamo kaujas komplektu. Jo Krievi, kā virzās uz priekšu, viņi vienkārši diennaktīm, nedēļām, mēnešiem apšauda Ukrainas bruņoto spēku pozīcijas. Un viņi izārda visu līdz tādam līmenim, ka nākas atkāpties, jo nedrīkst palikt uz vietas, jo citādi vienkārši iesbojā karavīri. Mūsējie pāriet uz jaunu vietu, un viņi atkal sāk apšaudīt šīs jaunās teritorijas, līdz ko mēs būsim saņēmuši pietiekami daudz tālās darbības bruņojuma, mēs varēsim apklusināt Krievijas artilēriju un vienkārši atgūsim savas teritorijas. Tātad pirmkārt mēs apturēsim Krievus, otrkārt varēsim nodarboties ar deokupāciju. Liels paldies jums! Paldies!